Sarkaņkalnā Rēzeknes novadā jau no rīta pulcējas Latgales aktīvākie ziemas sporta veidu cienītāji, lai piedalītos Ziemassprieku festivālā Snīga cilvēks. Festivāls notiek jau trešo gadu, un tā mērķis ir mudināt ģimenes un draugus pavadīt nedēļas nogali kopā. Sākot ar tradicionāliem sporta veidiem, tas ir slēpot, snovot vai braukt ar ragaviņām, līdz pat dalībai radošās komandu un individuālajās stafetēs. Varbūt ikdienā mēs esam porok aizimti vai kaut ko drusku pītrūkst vai pītrūkst tos kompānijas, ar kuru izalaustīs orā. Padarēt kaut ko troku, pabūt svaigā gaisā, pabūdāt zīmu, ījā, snīga tai kortēji. Šogad sacensībām pieteicās aptuveni 10 komandas, un katrai no tām bija arī mājas darbs – izveidot kopīgu tēlu un vizītkarti. Šudiņ ir būs tāda vairāk aktīvo dīna, drusku adrenalīnu pakurnot, traudzēsim telts vilkšana, piemēram, oklīs labirints, alpīnisma trase, sīna ruļa veļšana pret kolnu, pēc tam drusku zam kolna. Snīga cilvēka skrieins ir praktiski caur mežu, brikšņiem pa snīgu, visiem vīnā striki sasītiem. Komandām četru cilvēku sastāvā bija jāpiedalās arī zemesardzes 3. Latgales brigādes sagatavotajā uzdevumā – slēpošanā un granātu mešanā. Atšķirībā no iepriekšējām reizēm tas līdz ar citām zemesardzes aktivitātēm bija jauninājums. Dalībnieki uzsver, ka līdzīga veida pasākumu ziemā būtu jāorganizē biežāk. Tādi pasākumi veicina jauniešus vairāk sportiskumu, vairi satiekties ar draugiem, atraktīvi. Interesantāk nekai brēdīnos parasti sādā sēdēt. Tikko mēs pabeidzam snīga ruļa, sīna ruļa vēršanu, bijām telts vilkšanā, alpīnisma trasī un labirintā. Pīzadalinās mēs snīga cilvēkā jau otru gadu, pagājušajā gadu mēs bijām uz arēķoju. Mēs šogad, protams, ejam ar tādu pat mērķi, ar tādu pat sporu. Izveidojam ļoti skaistu vizītkarti, ejam uz maksimumu šodien. Mēs jau patiek ļoti zīmu, mēs atbalstam sporta veidus, slēpošanu it īpaši. Tūs esam vēl slēpotoji, tad tam mēs jau ļoti patiek tas pasākums. Es domāju, ka nav pat vērts daļāt jauniešus vai pensionārus vai vēl, ka pasākums ir ļoti ideāls. Tā, domāsim, te Latgali ļoti trūkst. Vienu ar cokot ir ļoti foršs pasākums, labs laiks, laba zīma, daudzi labu cilvēku. Tie, kas neatbrauca pašu vainīgi. Savukārt individuāli spēkus pārbaudīt varēja tādā disciplīnā, kā piemēram vojlaka mešana. Tāpat ir iecerēts uzstādīt Latgales rekordu lielākajā sinhronajā masu nobraucienā no kalna. Tā doma ir tāda, ka ja jau mēs visi tas azalasījušies par kuba, visiem paimti raizi. Ne nobraukt no kalna vienu raizi. Nezinu, vai tas būs rekords, bet tas būs pieteikums rekordam. Ja kāds gatavs atbildēt ar līdzīgu pieteikumu, mēs esam gatavi iespējams sazavokties vēlreiz. Ziemassprieku festivāls Snīga cilvēks Sarkaņkalnā noslēdzās ar ģimenes dienu, kad radošo komandu un individuālās stafetes tika piemērotas ģimenēm ar bērniem, iekļaujot meteņu tradīcijas, rotaļas un dažādus citus pārsteigumus.